Bet šajās dienās turpināsies jau augustā uzsāktās Rīgas pašvaldības policijas pārbaudes veikalos, bāros un kafejnīcās, lai pārliecinātos, ka nepilngadīgajiem netiek tirgots alkohols un cigaretes. Un šobrīd mēs vairāk jautāsim Rīgas pašvaldības policijas pārstāvim Tomam Sadauskim. Labrīt! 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 Kāda tad šobrīd ir situācija? Cik līdz šim brīdim pārkāpumu konstatēts? Ja mēs runājam tieši par alkoholu un tabakas un tam līdzīgām tirdzniecības vietām, tad tā statistika, salīdzinot ar iepriekšējo gadu, ir stipri pasliktinājusies, jo iepriekšējā gadā mums būtībā augusta pēdējās dienās un jau arī dažās septembra pirmajās dienās 40 pārbaudēs tikai viens veikals bija pārkāpis, un tas ir ļoti labs rezultāts, un mēs pagājušā gadā ļoti priecājāmies par to, ka tik maz šo te pārkāpumu ir. Nu, un tagad no 75 veikaliem pārkāpumi ir konstatēti 10 veikalos, kas ir gandrīz katrs septītais, kurš pārdod. Bet šie te dati bija uz 31. augustu, un cik man ir zināms, tad pēc šo te datu publiskošanas arī tagad tās pēdējās trīs dienas jauni pārkāpumi šajā jomā nav bijuši. Sakiet lūdzu, vai piektdien, 1. septembrī, arī bija daudz pārkāpumu tieši no pašu jauniešu puses? Kopumā vērtējot nedēļas nogali, šo te pārkāpumu skaits ir līdzīgs kā citos 1. septembros, bet, ja mēs salīdzinām katru nedēļas dienu, tad tieši piekdienā, protams, ka bija visvairāk šo te pārkāpumu, un pa nedēļas nogalu kopā mums ir uzsāktas 23 administratīvā pārkāpuma lietas pret nepilngadīgajiem. Lielākā daļa no tām ir par smēķēšanu un par alkoholu lietošanu, un vēl pāris lietas ir arī par atrašanos publiskā vietā pēc 22:00 bez vecāku uzraudzības, un tas gan ir tiem, kas vēl nav sasnieguši 16 gadu vecumu, un arī divas lietas ir par sīko huligānismu, kur divi nepilngadīgie alkohola reibumā vecrīgā sakāvās. Skaidrs, šodien, starp citu, arī studenti. Es pieļauju sāk ļoti aktīvas studiju gaitas, tie gan vairums pilngadīgi, bet vai tā ir papildus baža policijai? Protams, ka mēs arī turpināsim strādāt gan vecpilsētā un citās vietās un uzraudīsim arī šos studentus, jo, ja 1. septembris un šīta nedēļas nogalē bija tās dienas, kad policija vairāk tieši uztrācās par skolēniem, tad nākamā nedēļas nogala visdrīzāk būs tā, kurā mums vairāk būs jāstrādā ar studentiem, kuri būs tikko iekārtojušies kojās un vēlēsies, tā teikt, arī pabaudīt Rīgas nakts dzīvi.